Re, viss ēters ir te! Jaunais gads arī nāk ar dažādiem minējumiem par to, ko šis gads mums nesīs, un, protams, arī ar prognozēm, jo man liekas, ka tagad dažādi horoskopi ir visvairāk lasītā literatūra, nu viena no visvairāk lasītajiem. Jā. Bet astrologs Andris Račs prognozē, ka nākamais gads pasaulē būs nemierīgs, un ko varam sagaidīt šajā gadā Latvijā, un vai Solvitai Ābaltiņai ir izredzes kļūt par premjerministru, vai tomēr izredzes lielākas ir Māram Kučinskim, vai varbūt Jānim Duklavam vai kādam citam. Jā, šos jautājumus ar astrologu pārnāja mūsu kolēģis Uldis Birziņš. Astrologs Andris Račs norāda, 2016. Gads Latvijā un pasaulē nebūs vienkārši, tas būs ļoti haotisks. Šis gads tiks aizvadīts Jupiteru jaunavas zīmē. Problēmas līdzīgi kā iepriekšējos gados radīs arī Neptūna ietekme. Nu, viņš ļoti labi atbilst pērtiķa gada nosaukumam. Ja, un tā izsakot, tas nozīmē, ka situācijas mainīsies gluži kā pērtiķa uzvedība, kurš veikli pārlec no vienas pozīcijas uz otru. Un tad atpakaļ. Neptūna izraisītā neziņa un haoss varētu mazināties ātrākais ap 2019. Gadu. Tomēr tas nenozīmē, ka Latvijai 2016. Gads būs ļoti slikts. Paradoks ir tajā, ka Latvijas situācija tomēr es redzu kā augošu. Latvija nākamgad arī tiks pie jauna premjera. Račs ir izpētījis, kāds tas varētu būt. Var izmantot, teiksim, saulgriežu horoskopu un tajā nu, iezīmējās tomēr ticamāk vīriešu figūra. Ja, kā, nu, ja mēs... Bet vai spēcīgi, ja? Nu, to es gan nevaru apgalvot. Es esmu spiests šeit piekrist loģiskai notikumu secībai, ka tā tomēr ir kompromisa figūra. Ja? Un, bet labā ziņa noteikti, nu, par ko es esmu pilnīgi pārliecināts, ka tas ir cilvēks, kas runās skaidru valodu. Vienotības līderei Solvitai Ābaltiņai būšot grūti tikt pie šī amata. Ābaltiņai pēdējo gadu divas bija ļoti sliktas zvaigznes, tagad tās vairs nav sliktas. Vai viņi var atgūties no tik sliktas zvaigznes stāvokļa? Es domāju, ka ne. No nosauktajiem kandidātiem lielākas iespējas kļūt par premjeru, salīdzinot ar Jāni Duklavu, ir Mārim Kučinskim. Duklavs jau tāds jauks, sakal, ir cilvēks, bet tas man stipri, diemžēl, atgādina straujums iespējamo vadīšanas stilu, ja, bez horoskopa. Nu, Kučinskis varētu ienest svaigas vēsmas, bet... Godīgi sakot, neesmu pārliecināts ne par vienu, ne par otru, kā pilnīgi droši kandidāti. Kučinskim gan būs jārēķinās, ka kļūstot par premjeru, viņa reitingi strauji kritīšoties. Kopumā skatoties uz 2016. Gadu pasaulē, astrologs spriež, ka situācija sāks uzlaboties gada beigās. Būs lielāka skaidrība, kurā nometnē kas atrodas un kas ir pats svarīgākais, beidzot valstis sāks sarunāties. Pilnīgi skaidrs, ka neviens pozīcija nemainīs. Tie labie, sliktie, viņi paliks katrs pie savu, bet viņi sarunāsies un, manuprāt, arī pa kaut ko vienosies. Nu, es vairāk domāju šeit tos kara zonas, ja. Uldis Birziņš, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.